Iepazīt fizikas un citu eksakto mācību priekšmetu interesanto un praktisko pusi šodien varēja Latvijas fizikas festivālā Rīgā. Pasākuma mērķis ir spēļu, konkursu un praktisku eksperimentu veidā popularizēt eksakto priekšmetu izglītību Latvijā. Plašāk Vitas Anstrates sižetā. Pēc vairāku gadu pārtraukuma Rīgā atgriezies Latvijas fizikas festivāls. Tā mērķis ir popularizēt šo sarežģīto, bet vienlaikus ļoti interesanto mācību priekšmetu. Kā mēs varam redzēt, šodien interese par to ir patiešām liela. Tik uz soļa Hanzas peronā rosās skolēnu grupas, kas piedalījušās projekta Fizmiks veidotā konkursā un atzītas par labākajām. Savus radošos darbus skolēni arī prezentēs. Šeit ir sabraukušas 60 pašas spēcīgākās komandas no visas Latvijas. Nu, savukārt pārējiem apmeklētājiem šie vienkārši ir fizikas svētki, kur var izbaudīt dažādas aktivitātes, kas saistītas ar fiziku un dabas zinātnēm. Mēs redzam ļoti, ļoti plaši apmeklēts pasākums, jā, vai bijāt rēķinājušies ar tik milzīgu interesi. Nu, mēs cerējām. Pielabot pēdējās nianses steidzas Salkrastu novada vidusskolas 9. Klases komanda. Ideja ir ar šo āķi pacelt uzgriežins, un tā kā viņš ir diezgan garš, mums nav jāuzsraudas par šķērslu. Man liekas, viss būs labi tādā ziņā. Un jūs teiktu, ka fizika ir interesanta? Jā, viņa ir diezgan interesanta, es teiktu. Viņa labi var izmantot īstie dzīvē. Blakus arī Salkrastu novada vidusskolas fizikas skolotāja. Vaicāta par to, kā viņai izdodas skolēnus ieinteresēt piedalīties šādos konkursos, viņa saruna novirza uz iespējams gaidāmo pedagogu streiku. Skolotāja šoreiz streiko par to, ne tikai par mazām algām, streiko arī par to, ka mums ir daudz kas jāizmainā vispār. Ļoti lielas lodzes ir ļoti daudz, ko jādara. Skolotāji pat nevar paspēt to izdarīt. Pārslodze milzīgā. Tomēr arī pie pārslodzes skolotājai Strodei ir izdevies, ka viņas skolēni šodien piedalās konkursa noslēgumā. Bet šodien jau esat starp labākajiem. Nu, redzēsim. Ir doma, sataisim pārāk sarežģīto iekartu. Tagad vajadzēs atvieglot viņu. Vot puiši pārcenšas, godīgi sakot. Šī komanda ir no Nīcas vidusskolas. Meitenes saka, ka galvenais ir piedalīties un izbaudīt laiku ar vienaudžiem, smelties iedvesmu un arī atpūsties. Mēs taisījām mehānisko roku. Tas ir viens projekts. Parādi. Mārtiņa rādi. Kas tas ir, jā? Tas ir mūsu koncepcijas hidrauliskā roka, kas būs jāpaceļ nogriežņi. Šitie tie, kas uz to galdi noliek. Ar šito ten roku, kas mums ir jāsaspiež, ir nogriecums jāpaceļ. 10 centimetri augstumā jāpaceļ. Tad jūs esat galvenais, ja kas visu dara, ja meitenes atpūsties? No, viņas arī ar kartonu griešanu nodarbojas un dizainu. Galvenais ir panākt, ka jauniešiem iemirdza sācis pašiem, izgatavojot savus eksperimentus, un kas zina, varbūt tas raisīs profesionālu interesi par fiziku arī nākotnē. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.